Ceturtdiena, 24. februārī, Krievijas prezidenta Vladimira Putina režīmam sākot uzbrukumu Ukrainai, galvaspilsētā Kijevā pulksten 7:00 no rīta atskan trauksmes sirēnas. Labvakar, cienījamas dāmas, godātie kungi, kolēģi. Es atrodos Ukrainā un es nevaru nepateikt par tiem notikumiem, kas notiek Ukrainā. Tur, pēc manā viedokļa, tur var skatīt kā trīs versijas, ko mēģināja Krievija. Tā pirmā versija ir, ka tikai iesniegts, nu, sauc ultimātums vai priekšlikumi ļoti stingri, ko principā es nedomāju, kad pat cerēja, kad viņu pieņems Rietumu valstis, nu nosacītās Rietumu valstis vai NATO, ja, jo tas bija praktiski NATO likvidēšana, kad atsaukt, atgriezties atpakaļ, kā bija līdz 97. Gadam un tam līdzīgi. Eiropas Savienība tomēr saliedējās, noturēja savu pozīciju. Otrais variants bija mēģināt, lai tiktu atdzīvināti Minskas vienošanās. Bet, nu, Krievija redz, kad Ukraina īsti neatsakās pati, ka to nepieņems, tad Krievijai bija izstrādāts, nu, nevar tā kā arī Krievijas vadība un Puķins parādīt, ka viņi, nu, nekā nepanāca. Jo viņam tā situācija arī pasaulē, viņam tomēr ir jāparāda, nu, viņš taustījā, ka es iepriekšējā raidījumā sacīju, cik daudz ir atļauts. Nu, atļautie varianti bija arī Grūzijā, ko viņi izmēģina, kādas bija sekas, da nekādas. Krimu, kādas sekas, da nekādas. Jā, tur sankcijas kaut kas, bet pēc būtības, nu, nekādu tādu seku īsti nebija. Nu, tagad viņam tā situācija ir ar savu vēlētāju un arī savu atbalstītāju acīs, nu, jāparāda, ka viņš ir stingris vīrs. Un tādēļ tika gatavots variants, Grūzijas variants. 19. Es dzirdēju, ka uzstājās to divu nosacīto republiku vadītāji, kas aicināja, lai dodās bēgļu gaitās iedzīvotāji. Nu, var arī padomēt, ja 800 tūkstošiem ir iedotas Krievu pases, 800 tūkstoši, jā, un 1,200 tūkstoši gribot vēl Krievu pases. Nu, tā vismaz paziņoja drošības padomē. Tad tas nozīmē, principā, un tā tie cilvēki tiek vīrieši, lai paliekas sievietes bērni, nu, sēdināti un bēgļu gaitās. Kāds tas pa iemeslu tam ir? Tā nekāda nebija. Tādēļ, ka tas bija izlemts tā, bet izlemts jau tika smieklīgākais jau to, ka mūsdienu tehnoloģijas atļauj noteikt, ka 16. jau februārī jau bija mapīte, jau visā tāds bija izdrukāts, ko viņi teiks 19. Un viņa 19. saka, jā, ņemot vērā, ka situācija tā attīstās, mēs esam spiesti piesaukt savus iedzīvotie, lai dodas bēgļu gaitās un pat turmelošana. Nu, es saku, mūsdienu tehnoloģijas dažreiz var noteikt, kad ir tas gatavots un kas. Saprotams, ka tas bija koordinēts viss tas pasākums. Eiropas reakcija dažos veidos ir bijusi diezgan laba. Eiropa ir runājusi vienotā balsī. Putins netiek attaisnots. Neviens netic viņa maldīgajiem stāstiem, piemēram, par to, ka Ukraina ir tā, kas uzbrūk Krievijai. Eiropa principā ir vienojusies par ļoti skarbām sankcijām, un es ticu, ka tās tiks liktas lietā. Bet es tomēr esmu nobažījusies, ka Eiropa tomēr varētu līdz galam nenoticēt tam, ka Putins būtu gatavs īstenot dažas lietas, par kurām viņš ir draudējis. Rietumi vēl līdz galam nav sapratuši Putina režīma brutalitāti, viņa gatavību nogalināt lielu skaitu cilvēku, ko mēs jau esam redzējuši Čehijā un Sīrijā. Mēs redzējām māju spridzināšanu Maskavā, ko viņš izmantoja kā iegānstu, lai iebruktu Čehijā. Rietumi, es gribētu teikt, līdz galam nav sapratuši, ar ko viņiem ir darīšana. Tas, ko es nezinu, vai Eiropas reakcija ir pietiekama, lai nobaidītu
Putinu. Izskatās, ka Putins absolūti nebaidās no Eiropas. Viņš nebaidās no sankcijām, viņš nebaidās no bruņojuma. Iespējams, ka mums atkal daudz nopietnāk būtu jāpadomā par Eiropas drošības arhitektūru proti. Ko tas nozīmētu aizstāvēt NATO austruma flangu un kā mums nostiprināt Ukrainu ne tikai tuvākajās nedēļās, bet ilgtermiņā, lai tā spētu pretoties Krievijai. Vēl viena interesanta sakritība, ka 22. Februāri nosauca pagājušajā gadā vēl Žirinovskis, kas tāti slimnīcā. Viņš nosauca 22. Februārī, kad vajag atrisināt šo jautājumu, tas izveidot tās republikas, paņemt Krievijas sastāvā. Ja tā ir te, tik ļudēji, jaki vidāli svoje žiķā za voļu i nezalēžnīs Ukraina. Ця вічна пам'ять буде в наших серцях, і щоб ми пам'ятали і молилися за тих наших героїв, тому що це є наша історія з вами, українців. Слава Ісусу Христу! Ще не вмерла України і слава їм Усміхнеться доля. Latvieši draugi, paldies par jūsu klātbūtni šeit. Šī akcija piemiņas eņģeļi notiek jau daudzus gadus, vairākus gadus visā pasaulē un arī Rīgā. Cik es zinu, 15 valstīs tas notiek, lai pieminētu Ukrainā par Ukrainas brīvību bojā gājušos. Labi, es pateicu, ņemot vērā, ka atrodos arī šeit, un es tā atseku visu laiku tā informāciju. Bet atgriezīsimies pie mūsu tomēr pamattēmas, varbūt tas pat Ukrainu, bet nu tas ir pasaules uzmanības centrā, jo sekas jau nāks par visu pasauli, tā skaita arī Latvijā. Militārā jomā es jau nu kā vienmēr sāktu ar Nacionālo aizsardzības akadēmiju. Mēs, kad veidojam aizsardzības spēkus, un veidojam Nacionālo aizsardzības akadēmiju. Man tas bija viens no argumentiem, ka viņa tiks veidota Latvijā, kādēļ es piekritu atnākt un uz akadēmiju un būt tai darba grupā, kas veidotu Nacionālo aizsardzības akadēmiju. Es uzskatu, tas ir būtiski, jo tur tika gatavoti arī, un tagad jau ir sagatavoti, tā ir jaunā virsnieku paudze un tam līdzīgi. Mums izdevās, Juris arī bijis gan akadēmijā strādājis, gan bijis arī prorektors, rektors un daudz ir veltījis darba, lai akadēmija attīstītos. Mums izdevās pirmkārt izveidot, ko mēs varam lepoties, salīdzinot ar igauņiem un lietuviešiem, mūsim ir militārā zinātne. Mēs izveidojam maģistra programmu militārā zinātnē, kas izgāja startautisko akreditāciju. To var paskatīties manā mājas lapā grāmatā. Mēs esam daudz, kur arī apsteiguši igauņus un lietuvieši, arī par akadēmijas veidošanu. Mēs pirmi izveidojam un pēc tam mūsu kaimiņi taisīja līdzīgas mācību iestādēs. Bet viņiem militārās zinātnes nav un nav arī tādas maģistra programmas tīri militārā zinātnē. Tur mēs esam tā kā soli uz priekšu. Bet tā zinātne attīstās tik ātri, ka principā, nu, saprotu, mēs visi šeit pieskaramies arī tam jomam. Ceši Juris arī strādā Tehniskā universitāte arī par to, ka, teiksim, gan mākslīgais intelekts, gan mani, tā kā es rakstīju, to beidz lasīju, beidzamo to rakstu, ka mīnu laukus mēs zinām, ka ir mūsu zeme pilnē ir ar mīnām vēl no otrā pasaules karā. Un šeit brauc atmīnētēji mācās no dažādām valstīm, arī no NATO valstīm. Mūsiem ir pilna jūra ar mīnām.
Un tur arī ir iespēja gan jūras spēkiem izvest mācības un trenēties. Tur ir iesniegts, es arī esmu tajā organizācijā Bels, kas kopā ar Frančiem un vēl citas organizācijas, kas izstrādā bezpilotā atmīnētājus. Nu, tādus, kas ir, teiksim, bez cilvēka, nu, kā zem ūdens gan atrod mīnas, gan viņas var atmīnēt, gan uzspridzināt un tam līdzīgi. Bet beidzamais, kas mani ļoti pārsteidza, nu tā pārsteidza patiešām, ka var uztaisīt mīnu lauku gaisā. Zemi lidojuši ar bezpilota lidaparātiem, un viņu tik daudz un tādi nelieli, ka te apkārt virs galvas un tam līdzīgi, tas būs gaisā mīnu lauks. Un kaut kādi visādi pieskārieni un kas, ka var sprākt. Un kā pret visu cīnīties, tā ir problēma. Es domāju, tur ir ko papētīt. Labvakar, ģenerāļa kungs! Ģenerāli majori un pulkvedi! Prieks jūs redzēt! Esmu šeit, jo jāapspriež sabiedriskās diskusijas sociālos tīklos. Plašu rezonansi ir ieguvis jautājums saistībā par tieslietu ministra Jāņa Bordāna un tieslietu ministrijas priekšlikumu kriminālu likumā rosināt par rupju kārtības traucēšanu ar nepatiesu ziņu izplatīšanu piemērot maksimālo sodu līdz dažiem gadiem cietumā. Tā esot dezinformācijas problēma risināšana, piemēram, ka arī patiesas informācijas fragmenti tiek pasniegti tendenciozi un izmantojot maldināšanai. No vienas puses, tā ir cīņa ar Krievijas dezinformācijas informatīvo plūsmu Latvijā. Taču no otras puses, kādu pozitīvu piemēru Bordāna šī likuma virzīšanai izrādīja Gunāra Astras pieminekļa nebaidies atklāšanas laikā, kad neapmierinātos skatītājus, kuri svilpa prezidenta un tieslietu ministra uzrunas laikā, nosauca par Krievijas pakalpiņiem. Izdevīga situācija. Apsauksim nērtos oponentus un vēzbos kārtībā. Un ja šis likums stāto spēkā jau šodien, vai pašu tieslietu ministru nevarētu tiesāt? Šajā gadījumā vēlos runāt par vārdu Krievijas pakalpiņi vai Krievijas aģenti lietošanu. Kā jūs vērtējat šādu situāciju? Valdības darbu, savus kolēģus dažreiz. Ja runā pa kādu mazu kolektīvu, jā, tad vajag kolektīvā runāt. Bet ja runā tā pa valdību kopumā, tad es uzskatu, ka godīgam cilvēkam tas ir obligāti jādara. Ja viņam ir pamatojums to darīt, un viņš pieved piemērus, kā vajadzētu darīt, kas viņu neapmierina, un ko viņš liek priekšā. Jo man ļoti nepatīk, un domāju, visi jau tā kā protestē, kad rāda austrumos, ka kāds uzraksta kā kritiku vadībai, un viņu pēc tam paņem iesēdina, vai kaut kādi viņam sankcijas nosauc par ārvaldus to aģentu un tam līdzīgi atslēdz no interneta un tam līdzīgi. Tas mums nepatīk. Bet kā tam mēs Latvijā, ja cilvēkam ir iespēja un ir pamatojums kritizēt vienu vai otru darbību, tad es uzskatu, ka tas ir normāli, bet neies tā, ka mēs esam no visu paklausīgi. To jau mēs esam izgājuši, tā paklausība ir bija gan, es esmu redzējis gan Staļina laikos, gan citur, kur skaidrs, ka tu nekā nevārda nevarēji teikt. Bet ir arī mūsiem daži pat cienījami cilvēki, kas dažreiz es izlasīju rakstu un man izsauca ļoti negatīvas emocijas. Es lūkšu Raimondam arī turpināt un pēc tam jurists var arī šo jautājumu. Nu, manuprāt, tā ir vēl viena
vēl viena tāda ārkārtīga šķelšanās līnija. Tātad sāksim nedaudz atkal ar vēsturi, kā vienmēr. Pirmā šķelšanās līnija latviešu krievi vēl 90. gados. Pilsoņi, nepilsoņi. Tātad tajā laikā, nu, laikam 30% no valsts iedzīvotājiem nepilsoņu status, tātad vēl viens šķelšanās līnija. Pēdējos divos gados ārkārtīgi šķelšanās līnija vakcinētie, nevakcinētie. Tātad jau aiziet līdz, nu, principā, atklājumam starp dažādām sabiedrības grupām. Un tas vēl viens šķelšanās līnija. Es varbūt no paša sākuma nepiekritīšu salīdzinājumam Krieviju, kāpēc? Tiec, ka Krievijā ārvalstu aģenta status ir nevalstiskām organizācijām un starptautiskā, atvainojos, sabiedriskām organizācijām, kas saņem ārvalstu finansējumu. Tātad šīs organizācijas saņem ārvalstu finansējumu un attiecībi, ja viņas pārstāv kādu ārvalstu ideoloģiju vai ārvalstu ideju, tad viņiem tiek arī piešķirts šis te ārvalstu aģenta status. Otkārt, nu, pa nelaimi, valdošai koalīcijai, man acīm redzot, ir jāsiecina, ka spēku samērs Latvijas Republikā, es pat neskaitu nepilsoņus, ir apmēram 30% ir koalīcijas lojālisti un 70% ir pret koalīciju. To mēs redzam gan dalību vēlēšanās, ir sevišķi beidzamajās pašvaldību vēlēšanās pagājušā gada vasarā, kur bija kārtējs zamākais punkts sasniegts dalībā šajās vēlēšanās. Otrkārt, mēs ilgi redzējām, ka vakcinēto un nevakcinēto personu īpatsvars arī bija apmēram 30% pret 70% nevakcinēto, kad ar šīm drakoniskām metodēm praktiski, nu, piespieda vakcinēties vēl lielu daļu sabiedrības. Tātad, nu, ņemot vērā situāciju ar visiem šiem te draudiem pa darbu un attiecīgi visu šo te cilvēku, vairāk nekā 60 tūkstošu cilvēku attiecīgi, nu, izmešanu uz ielas. Teiksim, Krievijas ekvivalents būtu, ja 70% Krievijas federācijas iedzīvotāji tiktu nosaukt par rietumu aģentiem. Tas būtu apmēram ekvivalents, kas ir šobrīd. Ja mēs runājam par valdības darbu, par Kariņa Levita rezultātiem. Nu, mēs visi zinām, Levits šobrīd ir pārliecinoši nepopulārākais prezidents vēsturē. Kariņš un valdība pārliecinoši vien no nepopulārākajiem. Ir jāsaprot, ka ir tā saucami lojālisti, kuri, nu, lai kas notiktu, vienmēr atbalstīs šo te koalīciju, tāpēc, ka viņi ļoti labi saprot, ja šī koalīcija sabruks, tad arī lojālistiem būs noteikti ļoti slikti. Viņi zaudēs gan dažādas tur savas preferences, gan amatus, gan visu pārējo. Tātad, nu, tāds, nu, ir lojālistu liktenis. Mēs arī redzējām Afganistānā, kas notiek ar lojālistiem, ka dažreiz ir jāskrien pakaļ lidmašīnai, teiksim, lai izbēgtu no šausmīga gala, kas sagaida attiecīgi mājās. Līdz ar to es domāju, ka tas, ko izdarīja Māra Zālīte, tas ir ārkārtīgi bīstams moments. Un, principā, nu, vismaz man ir skaidrs, kā priekšvēlēšana kampaņā rīkosies vienotība un vispārējā koalīcija. Tātad mēs atgriezīsimies apmēram 2014. Gada priekšvēlēšana kampaņā, kad, ja jūs atceraties, notika, sākās militārās operācijas Ukrainā, Krima tika pievienot Krievijas federācija, es ļoti labi atceros, kā toreizajā premjerministra Straujuma dienu pirms vēlēšanām paziņoja, ka, ja vēlēšanās uzvarēs Saskaņa, tad nākamajā dienā Putina tanki būs Rīgā. Nu, protams, tātad šobrīd izskatās, ka koalīcija atkal šo te anti-Krievijas, anti-krievisko diskursu atkal izmantos, atkal biedēs nabaga latviešus ar dažādām lietām. Tātad, nu, pat ir arī, lai vēl sabaidītu cilvēkus, nu, pat ir arī kaut kur publicēts burtiski, manuprāt, vakar, ka Krievijas federācija gatavi saraksti ar Ukraiņu patriotiem, kurus ir nolemts fiziski iznīcināt un nosūtīt uz koncentrācijas nometnēm, un tas, protams, tiks izmantots arī šeit,
baidot cilvēks, ka, ja gadījumā koalīcija tiks nomainīta, tad nonāks, protams, šie te Kremļa pēdiņās pakalpiņi un visi pārējie. Tātad jāsaprot, visi, kas nav ar vienotību, ar attīstībai pār, ar nacionālo apvienību un ar konserviem, tātad tie visi ir Kremļa pakalpiņi. Tas ir skaidrs. Tādā veidā viņi attiecīgi turpinās to visu darīt un apelēs pie visu tādām nu, cilvēku bailēm. Es varu jums garantēt, ka pieminēs 41. un 49. Gada deportācijas un darīs visu, lai sabiedētu cilvēks, lai cilvēki aizmirstu par to, ka gāzes cenas ir palielinājušās, ka pārtika turpina celties, ka cilvēki ir bez darba un, protams, arī ir vēl viens moments, nu šis kara, šī kara histērija ir ļoti izdevīga tiem, kuri grib, lai cilvēki pēc iespējas ātrāk aizmirstu visas šīs te problēmas, kas bija ar tātad pandēmijas menedžmentu šeit Latvijā. Tātad mēs zinām, ka lielākā daļa no tā, ko viņi teica, praktiski viss sabruka. Ja, tātad izrādās, ka vakcīnē praktiski tā negarantē no saslimšanas, ka cilvēki tāpat slimo, cilvēki tāpat pārnesa, ka nekāda īpaša jēga zaļajiem vai sarkanajiem tur tātad režīmam nav, ka arī nav nekāda īpaša jēga acīm redzot visiem šiem certifikātiem. Un līdz ar to, lai cilvēki ātrāk aizmirst, nu ir atkal kārtējais krievi nāk moments, tikai es domāju, nu, ka cilvēki jau vairs arī neķerās uz šo te momentu. Tāpēc, nu, principā notiek vēl viena cilvēka šķelšana, un, manuprāt, divas ļoti bīstamas tendences kāru. Mēs tomēr atceramies Latvijas vēsturi, ja, un tomēr pats sliktākais ir, ja sabiedrība sadalās apmēram līdzīgās daļās skaitliski. Un šī sabiedrības daļas jau vairs nediskutē vienu otru, bet uzskata vienu otru par ienaidniekiem, kurus ir jāiznīcina. Nu, tā ir viss nopietnākā situācija. Un tagad, ka vienkārši tā nostādīt nu, pusi vai 60% no tautas, ka tie ir lūk Kremļa pakalpiņu un Kremļa aģenti, jo to, ko tu pareizi teici, cilvēki pie pieminekļa izsvilpa ne jau astru, vai Astras pieminekli, viņi neizsvilpa akurāti, ir izsvilka divus ļoti konkrētus cilvēkus, Bordānu un Levitu. Un piedod, ņemot vērā visu to, ko šie divi personāži ir izdarījis, no atīm redzot, tas ir tautas tāds, tautas negatīvas attieksmes izrādīšana, nu, pie kam cilvēki jau netiek klāt, ne Levitam, ne Bordānam, acīm redzot, tā bija viena no tām iespējām viņiem tikt klāt. Bet, manuprāt, šī ta šķelšanās ir cevišķi Latvijas gadījumā. Mēs jau runājam šķelšanās pēc etniskiem principiem, šķelšanās pēc mantiskiem principiem, tagad šķelšanās pēc tātad epidemioloģiskiem principiem, nu, tagad vēl pēc ideoloģiskiem principiem. Tātad, nu, šeit ir ārkārtīgi bīstamība. Un vēl es tomēr atgādināšu vēl vienu lietu. Saprotiet, visi tie, kas demonizē otru pusi, ja viņi zaudē šajā attiecīgi konfrontācijā, tad viņi paši tiek arī demonizēti. Es varu atgādināt tūkstošiem piemēru vēsturē. Tāpēc sevišķi Latvijas gadījumā tas ir ļoti bīstam, ņemot vērā gan mūsu teritoriju, gan mūsu skaitlisko sastāvu. Un, manuprāt, tas ir nepieņemami. Es domāju tā, ka katram cilvēkam ir jāatcerās vēsture. Noteikti ir jāatcerās un jāanalizē šī vēsture, bet nedrīkst dzīvot ar pagātni. Un ļoti viegli ir atrast risinājumu vai iemeslu jebkam, pasakot, ka vainīgs tas, un neiedziļināties, neanalizēt lietas būtību. Šajā gadījumā es vienkārši turpinu to sarunu par ienaidnieks, Krievijas agents, vēl kaut kā, un tā tālāk, un tā tālāk. Jau 30 gadi ir Latvija ir neatkarība. Mēs esam Eiropas Savienībā. Mēs esam NATO. Mēs esam nomainījuši tik daudz ministru, valdības, prezidentus, un man tā liekas ir laiks jau domāt un saprast, kas kurajā laikā un kāpēc bija vainīgs un neatsaukties uz pagātni. Bet diemžēl skatoties un klausoties mūsu politiķu izteikumus,
šī ziņa dzirdama gandrīz vai katru nedēļu, es teikšu tā. Jo burtiski nesen Levits ir pateicis arī par pagātni, par padomju savienības pagātni. Ir izteikušies arī citi politiķi par to, bet varbūt jābūt kritiskiem, vairāk paškritiskiem pret sevi, pret savu valdību, pret tiem, kas organizē vada darbus pie mums Latvijā. Jo, diemžēl, neviens no Krievijas neatbrauc uz šajieni un nesaka, ko mums teikt, un ko mums darīt un ko mums teikt. Tā ir realitāte, un tas nedara mūsu valsti spēcīgu. Raimonds pieminēja šo sašķeltību, un es tiešām gribu teikt, ka šī sašķeltība eksistē, un viņa tiešām traucē. Protams, ka izmantojot to, ka sabiedrība ir dalīta, var spēlēt ar jūtām, risināt kaut kādus savus jautājumus, bet man tā liekas laiks ir pārtraukt atsaukties uz kaut kādiem pagātnes ienaidniekiem un darboties pēc sekojoša principa. Visā pasaulē visas valstis ir karojušas savā starpā, ja paskatās vēsturiski. Nav bijis tā, ka dzīvojuši draudzīgi, bet mums ir jāskatās un nākotnē, un tas man tā liekas, tas būtu tas pareizais ceļš. Vienīgi gribu atgādināt, ka pastāv arī okupācijas likvidācijas process, un pagātnes rēks joprojām Latvijā nav iznīcināts. Un šajā gadījumā tā audzēšana cilvēku sirdīs un apziņā var turpināties no paudzes paudzē. Jūs teicāt, ka pagātne jāizmirst. Nu, tad aizmirstam, ka šeit nav Krievija, bet Latvija, valsts valoda latviešu un latviešu visbeidzot tēvzeme un kultūra telpa. Bet virzīsimies tālāk. Sarunas Nacionālā drošība dārziņā ir iemests akmentiņš no skatītājiem. Redziet, jūs esat runājuši, ka Saeimā ir nepieciešams profesionālais kodols, taču ir profesionalitāte un ir ideoloģija, abām ir sava vieta. Šajā gadījumā runa ir par Sanitas Osipovas neiecelšanu amatā administratīvajā tiesā. Nu, kā tā? Viņa taču ir profesionāle un nav runa par pārliecību jeb ideoloģiju. Piedāvāju ieklausīties bijušā advokāta Alda Gobzema teiktā par to, kā var iecelt atbildīgā amatā to, kuram iepriekš nav bijusi pieredze ar administratīvām lietām. Jo es biju viens no tiem Saeimas deputātiem, kurš balsoja pret Sanitas Osipovas iecelšanu par augstākās tiesas tiesnesi. Tātad, ja administratīvo lietu departaments augstākās tiesas runā par tiesiskumu, tad es gribu atgādināt sekojošu lietu. Demokrātiskā valstī Saeimas deputātu viņa politiskie oponenti nevar izslēgt no Saeimas un nevar viņam atvilkt algu. Es par to esmu vērsies tiesā, lūdzot pagaidu noregulējumu. Tas ir noticis pirms nu jau daudziem mēnešiem. Augstākās tiesas administratīvo lietu departaments, kas runā par tiesiskumu šodien, minēto lietu nav izskatījis. Viņa stāv plauktā. Lai gan mani jau sen izslēdza, man jau sen ir atvilkts no algas un tam līdzīgi. Otra lieta. Mana politiskā konkurente, agrāk arī partijas biedras Julija Stepaņenko, ir izslēgta no Saeimas darba tikai tāpēc, ka viņai nav sertifikāts. Ko ar kots? Viņa ir iesniegusi prasību, cik es saprotu, Satversmes tiesā, kura nav izskatīta. Demokrātiskā valstī Saeimas
locekli, kuru ir ievēlējusi tauta, nepielaist saimas darbā tikai tāpēc, ka viņam nav ko ar kots, ir tiesiski. Un tagad pāriesim pie Sanikas Osipovas. Vairāki fakti. Pirmais fakts. Saskaņā ar satversmi, tiesnesi amatā ieceļ vai neieceļ saima, tas ir tautas simts izvēlēti priekšstāvji. Šis noteikums ir rakstīts konstitūcijā. Otrkārt, jūs runājat par augstas raudzes speciālistu Sanitu Osipovu, kur ir jāieceļ augstākās tiesas civillietu departamenta amatā. Es personīgi esmu bijis Sanitas Osipovas students īsu laiku Latvijas Universitātes juridiskajā fakultātē. Es savu laiku esmu bijis Sanitas Osipovas kolēģis Latvijas Universitātē, tad, kad es tur biju pasniedzējis. Es esmu bijis advokāts laikā, kad Sanita Osipova bija pasniedzēja Latvijas Universitātē. Un politiķis laikā, kad Sanita Osipova ir bijusi satversmes tiesā tiesnese. Sanita Osipova savas dzīves laikā, atšķirībā piemēram no manis, kas visu savu apzināto mūžu ir strādājis civiltiesībās, nekad nav nodarbojusies ar civillietām, nevienā lietā, nekad. Viņa nav profesionāls civiltiesībās. Un tad rodas jautājums, kāpēc Sanita Osipova būtu jāieceļ par augstākās tiesas civillietu departamenta tiesnesi, ja viņa nekad savā mūžā ar civillietām nav nodarbojusies. Trešā lieta, kas ir ļoti būtiska. Sanita Osipova, nevis Saima, bet Sanita Osipova pārkāpa to trauslo robežu un sāka veidot politiku. Nevis spriest tiesu, bet politiku. Ja tiesnesis sāk nodarboties ar politiku, tad viņam ir jākļūst par politiķi. Jāstartē vēlēšanās no sev patīkama saraksta. Ļoti iespējams, ka tas ir liberālais attīstībai par saraksts. Ļoti iespējams, ka tas ir tas virziens, kurā tiesnesim ir jārīkojās. Jo satversmē skaidri un gaiši nepārprotami melns uz balti ir rakstīts, kas ir ģimene, un tur ir rakstīts, ka tā ir savienības ar vīrieti un sievieti. Tur nav iespējams tulkojums citādāks, kā tikai politisks tulkojums, nevis juridisks, bet politisks. Un pabeidzot, visi tie, ja jūs esat pamanījuši, kas tagad brēc, ka Sanita Osipova nav ievēlēta amatā, ko viņi izmanto? Viņi izmanto klasiskus elementārus rīkus. Pirmais rīks. Tātad viņi vienmēr saka, tie visi Kremļa projekts. Neapvainojiet mani. Pierādiet ar vienu, kaut vienu piemēru, kāds sakars ar dokumentiem. Ja jūs nevarat pierādīt, jūs esat meļi, kas vienmēr šo izmanto. Kas to kliedz? To kliedz, piemēram, ir žurnālists Ozoliņš, kas vienmēr ir bijis viena oligarha kvaukšķis laikraksta Diena laikā. Tie, kas atceras pagātni, tie ļoti labi to zina. Šeit viss ir pareizi, un tā tam ir jābūt. Tādēļ apstiprina Saima šajā matā. Tādēļ, ka laikam ir aspekti, ko var ir Saima lent. Jau runā tikai, ka tikai profesionalitāte, jā, tur ir augstākā tiesa un tam līdz, un tad viņi arī apstiprināt, bet kādēļ dot Saimai apstiprināt? Ja Saima apstiprināt, tad viņai var būt savs viedoklis, nu, ko es kopumā runāju, tur ir dažādas partijas. Tā ir struktūra, kas ir vēlēta tautas vēl deleģēta no Latvijas iedzīvotājiem, nu, viņai ir tiesības tātad lemt. Tur tie aspekti ir dažādi, gan profesionalitāte, gan kādi citi aspekti, bet ja tā ir satversme, ir paredzēt, ka saimāti, nu tad viņai arī apstiprina. Es uzskatu, ka viņai ir tiesības, un ja runā tīri pa profesionālām lietām, vai ko, tad tur atkal ir cita lieta, tad tur ir tiesnešu dažādas kolēģijas, kas apstiprina vienu vai otru tiesnesi, amatā izvērtē, tas ir atkal cits jautājums. Man atbildē tāda, vai nu mainīt
visu to, kas apstiprina ne Saeimā, nu tad ok, lai tur skatās tikai vienu aspektu. Tā kolēģi kādi vēl sviedokļi ir, nē, nu vēl droši vien var būt. Sekojoši. Pirmkārt, manuprāt, tie visi, kas pēc tam reaģēja televīzijā, ka ir noticis bez maz apvērsums vai konstitucionālā krīze vai visas tās pārējās muļķības, kas tika sarunātas. Un sevišķi to runāja cilvēki, kuriem it kā būtu jāatbild par tiesiskumu valsti. Principā izgaismojās no praktiski viss šis Osipovs atbalstītāja loks, viņam pašiem negribot. Tātad ir ļoti konkrētas lietas, tas, ko viņi saka, ka likumdevēja varai šajā gadījumā Saeimai ir jārespektē tiesu varu. Varbūt jā, varbūt nē. Tas ir punkts viens. Punkts divi. Satversmē ļoti konkrēti uzrakstīts, ka ik viens deputāts ir pakļauts, teiksim, ir neatkarīgs un izdara savu izvēli, balstoties attiecīgi uz saviem apsvērumiem. Šeit mēs varam arī tālāk diskutēt, ka visu šīs te koalīcija disciplīnas un visu šie te kopējie balsojumi absolūti nelikumīgi. Tāpēc, ka praktiski satversmes, ka katrs deputāts var balsot, kā viņš uzskata par nepieciešamu. Tur nav nekas teikts par profesionalitāti. Līdz ar to, ko runā tālāk jau tie cilvēki, kas aizstāvē Osipovu par to, ka tiesnesis tiek iecelts, un tad attiecīgi uz viņu nevar spiest un nevar viņu sodīt par viņa attiecīgi pieņemtajiem lēmumiem. Bet Osipovs to brīdi, kad notika balsojums, vairs nebija tiesnesis. Viņa nebija tiesnesis. Līdz ar to ir spēkā tas punkts, ka deputāti var rīkoties tā, kā viņi uzskata par nepieciešamu. Viņa uzskatīja par nepieciešamu, ka, piedodiet, ideoloģiskais aspekts ir svarīgs, jo tieši Osipovs vadītā satversmes tiesa pieņēma ārkārtīgi pretrunīgu lēmumu, un viņa nevarēja nezināt, ka lielākā nospiedošais vairākums Latvijas tautas ir pret šādu absurdu lēmumu. Un, protams, jā, mēs varam piekrist, ka Osipova un attiecīgi visi šie cilvēki tika politiski sodīti, neieceļot viņus tālākajos amatos. Un es šeit neredzu absolūti nekādu ne problēmu, ne konstitucionālu krīzi, tiec katvainot iecelšana amatā, un es domāju, kolēģi to ļoti labi zina, ne NBS komandiera amats, ne NBS štāba priekšnieka amats, ne NBS departamenta priekšnieka amats, tas nav nekāds obligāts amats, tas ir vienkārši privilēģija, ka tevi tur ieceļ vai pa tevi nobalso. Un, teiksim, ja tevi neieceļ, nu, attiecīgi ir tāda politiskā situācija, un tas nav nekāds ne konstitucionāls apvērsums, ne kaut kāda krīze. Ja. Tātad Saeima ir rīkojusies absolūti leģitīvi, Saeimas deputāti ir rīkojušies atbilstoši satversmei, un es ļoti esmu godīgi sakot gandarīts par šo te lēmumu, jo šis ir tāds pirmais nopietnas trieciens tieši sejā visai šajai liberālē, teiksim, tagad meklē īsto vārdu, lai būtu politiski korekts. Tātad no visiem šiem cilvēciņiem, no šīta liberālā flanga, kur iedomājas, ka vienkārši piederība šim flangam, viņam garantē amatus un visu pārējo. Tas neko negarantē. Un tas vēl Latvijā, ka es jūtu, ka deputāti arī jūtu, ka pasaulē un ASV nāk un notiek. Viņi jau vēl pirms pusgada es pieļauju, ka visi nobalsotu par Osipovu, visi nobalsotu ļoti, kā saka, disciplinēt. Bet šobrīd cilvēki redz, ka, un kā es arī teicu, manas varbūt teiksim, tāds neliela prognoze, ka cilvēki tomēr visi saprot, ka viss ļoti nopietni risināsies Amerikas Savienotajās valstīs. Un novembrī visticamāk notiks tas, ko mēs runājam, ka kongresu ieņems trumpisti un republikāņi. Un līdz ar to šie un trumpisti un republikāņi pārstāv absolūti citu ideoloģiju. Pilnīgi citu konservatīvu, uz vērtībām balstītu. Un līdz ar to es domāju, ka šeit vietējie mūsu darbinieki jau ir, kā saka, sapratuši, uz kurien pūš vējš un sākuši jau saulēcīgi. Nu, kas atvainojiet Latvijas gadījumā nav nekāds. Nu, jūs zināt, ir Krievi tāds labs teiciens, ka viņi maina zābakus lidojumā, ja, un pārģērbjās vienkārši jau lidojumā, ja, un tas ir tas aspekts, ko mēs acīm redzam šeit. Jo, saprotiet, mēs jau varam grozīt, kā gribam, bet mums jāsaprot, ka, nu, es apgalvošu, ka 70 līdz 80% visu Latvijas iedzīvotāji ir konservatīvi noskaņot un atbalst tradicionālās vērtības, un viņiem šie visi eksperimenti ir sveši un nepatīkami. Tāpēc es domāju, ka tā ir traģēdija liberālajai, teiksim, sadaļai,
Osipovs neievēlēšana tā ir pietiekami nopietna uzvara sabiedrības konservatīvai daļai, bet vēlreiz atkārtošu, ka argumentācija, ka ir noticis kaut kas ārkārtējs, absolūti neatbilst patiesībai. Saimes deputāti izpildīja savas konstitucionālas tiesības un balsoja tā, kā viņi uzskatīja par nepieciešamu. Jo ir vēl viena lieta, mēs runājam par profesionālismu. Tad, kad jābalso par ministru kabinetu, kur gandrīz neviens nav profesionāls, tad nezinu, kāpēc. Neviens neuztraucās par to, ka viens ir klarnetists, otrs ir pianists, trešais ir menedžeris noliktavas, ceturtais ir vēl kaut kas, jā, kuram nav nekādas sakara vispār ar nozari. Tad tas viss šķita normāli. Tāpēc tas bija savējais, tas bija no koalīcijas puses, un tagad pēkšņi atbilstoši šai situācijai notika pavērsiens, un manuprāt, ļoti apsveicams pavērsiens. Tāpēc es domāju, ka šeit nekādam satraukumam nav pamata, bet ir, manuprāt, jautājumi visiem tiem, visām tām amatpersonām no augstākās tiesas plēnumu un citām lietām, kā viņi pretendējot uz augstas kvalifikācijas jurista nosaukumu, vienkārši neorientējās elementārās lietās par satversmi un elementārās lietās par deputāta tiesībām. Protams, ka es atbalstu manu kolēģu un sarunu biedru viedokli un arī pilnīgi piekrītu tam, jo mums Saima ieceļ prezidentu. Ko tad mēs nerunāsim par prezidentu? Viņš taču prezidents. Nebūs diskusija par prezidentu. Mēs ieceļam ministru kabinetu, ministru prezidentu. Ko tad mēs nerunāsim par viņiem? Tad mums ir savas atversmē. Satversmē ir tas noteikts, un man tā liekas, tas bija ļoti pareizi un ļoti labi, ka runāja. Un man tā liekas, tas arguments, ko Raimonds pateica par to konservatīvo sabiedrību, kur tiešām Saima varbūt saskatīja to, ka Latvijas lielākā daļa iedzīvotāju nav gatava uz doto brīdi tādām pārmaiņām. Tas ir ļoti pareizi. Un šajā gadījumā Saima atbalstīja Latvijas iedzīvotājus, par ko mēs runājam, ka dažreiz tiek pieņemti lēmumi, kur ir pretrunā pret to, ko cilvēki grib šajā valstī. Tā ka es arī uzskatu, ka lēmums bija pareizs un viss ir pareizi izdarīts. Saskaņā ar konstitūciju, likumu un jā, tiesa ir neatkarīga. Tiesa ir neatkarīga, bet šajā gadījumā tiesnese nebija tiesas sēdē. Un nebija runa par tiesas lēmumu, bija runa par iecelšanu amatā. Paldies! Es gribēju tikai piebilst, vai jūs ievērojāt, ka tieši jaunā konservatīvā partija balsoja par Osipovas iecelšanu? Marlēna, man diemžēl ir jāsaka, ka man īsts komentārs ir, ka diemžēl Latvijā zaļajiem absolūti nav nekāda sakara ar zaļajiem, konservatīvi ir tikai nosaukums. Līdz ar to saprotu, tas ir vairāk vienkārši bija politisks triks, lai daļa no šīs konservatīvās sabiedrības, teiksim tā nepiespiestu, bet daļa no šīs sabiedrības uzķertos uz šo te makšķerīti un uzskatītu, ka JKP ir konservatīva partija. Un kā tu pareizi pateici, ja, kurš tad bīda šo te likumu par šiem te, kā viņš tur saucās, ja, par tām ģimenēm, es pat godīgi sevot nezinu, kā viņš saucās, kurš nobalsoja tagad par Osipovu. Saproti, es domāju, ka te ir divas lietas ļoti nopietnas. Pirmā, ka visi šie balsojumi paliek. Un cilvēki šobrīd ir ļoti aktīvi un redz, kurš kā balso. Un tagad vienkārši noslēpties un kaut ko pateikt vairs nevar. Tā kā līdz ar to konservatīvo gadījumā pilnīgi skaidrs, ka viņi nepārstāv nekādas konservatīvās vērtības, ka viņi vienkārši izmanto, daļu cilvēku izmantoja, ka cilvēki domāja, ka viņi pārstāvēs šīs vērtības. Kā mēs redzam, viena lieta ir runāt. Un mēs visi esam liela daļa no Latgales, vai vismaz mums sakars ar Latgali, un tā kā laikam visi brauc konvejerā uz Aglonu un metās ceļos, un tas ir principā gan arī katrs tur dodās, ja? Bet tā, kad viņi aizbrauc no Aglonas, ja? Tad viņi attiecīgi balso tā, kā mēs redzam. Nu, un te mēs redzam, ka nekāda sakara konservatīvismu nav. Jā, Kārli, Es varbūt arī sākšu, mazliet pieskaršos Ukrainas tēmai, jo to, ko tu pieminēji,
Tā ir taisnība. Ja kaut kas izraisīsies un notiks Ukrainā, tad tiešām tas skars arī Eiropu, tas skars arī Latviju, tas skars arī Latvijas iedzīvotāju. Un tā ir sastāvdaļa arī no mūsu drošības. Ir ļoti labi, ka ir pieņemts lēmums vēl par papildus samitu, un šajā nedēļā notiks tikšanās starp ārlietu ministriem Amerikas Savienoto Valstu un Krievijas. Tiek lemts par to, kādā formātā varētu notikt šis samits, vai tur piedalīsies Ukraina, bet visātrāk pat, cik tas, lai dīvai nebūtu Ukrainai, tur nebūs vietas, būs sarunas starp divu valstu vadītājiem, un šī lemšana būs tādā formātā. Bet vēlreiz gribu atgriezties pie tām lietām, kas skar Ukrainu, ka tiešām Rietumu, NATO, Eiropas Savienības valstu vienotība, tas ir tas, kas tiešām nostrādāja ļoti labi, un tāda neatlaidīga iešana uz mērķi bija ļoti, ļoti, ļoti pareizi izstrādāta, un man tā liekas, viņa darbojas. Bet kas būs nākotnē? Es tiešām gribētu teikt, ka, un es pieminēju to, ka Putins neatkāpsies, un šajā gadījumā, ko es gribu ar to teikt, ka visātrāk, ka šis samits nesīs kaut kādu plānu, kas būs saistīts ar kompromisu. Un jo seju zaudēt gan Rietumu pasaulē, Amerikas Savienotās Valstis, un Putins negribēs. Un šajā gadījumā mans uzskats, ka tur būs kompromiss. Tur būs kompromiss, un es jebkurā gadījumā varbūt nevisai piekristu, ka Doņiecka un Luganska varētu aiziet uz Krieviju, bet tas variants, uz kuru spiedīs šī samita laikā, visātrāk, ka būs tas, ka Krievija mēģinās kompromitēt Amerikas Savienotās Valstis un Rietumu pasauli ar to, ka, ja jūs nevēlaties un nepiekrītat, mēs darīsim. Jo, kā es teicu, saglabāt savu tēlu priekš Putina ir ļoti svarīgi. Un visātrāk, ka viņš darbosies pēc šīs schēmas. Jāatcerās vēl, ka Baltkrievijā paliek bruņotie spēki, mācības ir beigušās, un spēki paliks, un visātrāk, ka viņi būs līdz tam laikam, kamēr netiks atrasts risinājums, bet, kā es teicu, šis risinājums būs noteikti ar kompromisu kādu. Jā, mediju darbs, mēs jau pirms mūsu sarunas ar Kārli mazliet ieminējamies, nu viņš izskatās tiešām ļoti sasteigts, es domāju no Krievijas puses, ļoti sasteigts, ar ļoti daudzām kļūdām, kas tiek pamanāmas, gan tā fotokartiņā ar to žiguli, kur zem tilta vet, kur tās meta dati, no kurā tur 17. vai 16. gada fotokartiņā. Un mani pašu pārsteidza, ka ar 100 kg trotīla kamas viņu vet, nu teiksim, tādā attālumā, 3 metru attālumā, jūs varat iedomāties, ka tur, nu, ja viņu stieptu to žiguli, tad viņu stieptu tiešām ar trosi kādu 15-20 metru attālumā, bet viņa tiek aizstiepti, tik mierīgi cilvēki staigā apkārt, nu, kaut kur nenostrādā. Tie cilvēki, kas skatās un kaut ko saprot no šīm lietām, viņi šīs visas lietas viegli pamana un atšifrē. Bet, diemžēl, uz lielāko daļu iedzīvotājiem tas darbojas, un tas darbojas uz cilvēkiem, kuriem ziņa ir primāra un kuri varbūt daļēji atbalsta Putinu, Krieviju, un tiešām tas tā ir. Un pierunājot par Latviju,
30 gadi akadēmija 13. februārī. Jā, tiešām ir izveidota jauna akadēmija. Un es gribētu sākt ar to, ka, ja paskatās tagad uz bruņoto spēku vadību, tad gandrīz vai augšējais ešelons tiek aizpildīts ar akadēmijas absolventiem. Mēs varam tiešām būt lepni par to, ka mūsu absolventi ir gudri, mūsu absolventi ir izgājuši dienestu karjeru no kadeta līdz pulkvežiem un ģenerāļiem. Un ģenerāļiem ir jau akadēmijas absolventi ģenerāļi. Un ka tiešām ir lepnums un gods, ka mēs bijām ar Kārli akadēmijā un ir izdarīts tiešām ļoti daudz šajā jomā. Nepārprotami var skatīties un iedziļināties, kā akadēmija auga, bet es jebkurā gadījumā atbalstīšu arī to, ka ir zinātne to, ko Kārlis piemin, jo tiešām mēs savās sarunās arī akcentējam uzmanību, ka daudzas lietas ir jāapspriež, jāizdiskutē. Un viņas var izdiskutēt semināros, konferencēs, bet tiešām ir ļoti labi, ka cilvēki, kuriem ir dzīves pieredze, zināšanas, arī mēģina uzrakstīt kaut ko, kas arī kalpo tām diskusijām un sarunām. Un tas ir ļoti svarīgi. Un atgriežoties pie zinātnes, pie zinātniskā centra, pie jebkura dokumenta, kas to Latvijas bruņotajos spēkos, ir svarīgi, lai šī diskusija būtu slēgta vai neslēgta. Protams, ka mēs saprotam, ka dažām diskusijām ir jābūt slēgtām, bet jebkurā gadījumā ir svarīgi atcerēties, ka pieņemot lēmumu ir jābūt diskusija. Un tas būtu ļoti pareizi un precīzi. Kārli, paldies! Raidījuma nobeigumā varbūt dažas arī lietas. Pirmais, protams, ka es piekrītu tam, ka acīm redzot vēl notiek, paldies Dievu, mēģinājumi visām pusēm glābt seju un mēģināt rast kaut kādus kompromisus. Tāpēc, kā mēs visi zinām, ja sāks militārs konflikts, tad paredzēt šī konflikta beigas, politiskās, militārās, ekonomiskās un citas, neviens nevar. Un neviens, teiksim, to mēs redzējām jau vēsturiski, gan pēc Pirmā pasaules kara, gan pēc Otrā pasaules kara. Tāpēc, protams, ka šobrīd, acīm redzot, viss šīs sarunas, viss šie telefona zvani, ir šie te mēģinājumi, kā visām pusēm palikt puslīdz pie kaut kādas sejas saglabāšanas, jo gan Baidenam, gan Putinam, gan Makronam, gan Šolcam visiem ir svarīgi savām, teiksim, valstīm parādīt, nu, ka viņi ir ieguvuši kaut kādas panākumus. Tātad visticamāk varētu būt tiešām situācija, ka Ukraina netiek uzņemta NATO un netiek pat apspriests jautājums par Ukrainas uzņemšanu NATO vai Gruzijas uzņemšanu NATO. Pilnīgi iespējams, ka nākotnē varētu būt arī situācija, ka tiks samazināts militāro mācību intensitāte Baltijas valstīs un Polijā. Iespējams, varētu būt mazāk kaut kāda infrastruktūra arī pie Ukrainas un Krievijas robežām, bet tas viss notiks pakāpeniski un ļoti klusi. Tātad puses, protams, runās vienu un darīs citu. Atceriesimies, ka Stoltenbergs šobrīd jau faktiski nav NATO ģenerāls sekretārs, viņš drīz šo amatu pametīs. Tāpēc, protams, ka viss, ko viņš tagad runā, nu, tas ir labi, bet tam vairs nav tāda seguma, kā tas bija. Tāpēc, jā, es domāju, ka Madrides samits un visi šie dokumenti, kas tur tiks pieņemti, viņi būs ārkārtīgi svarīgi, katrs komats, katrs vārds un katra vārda tulkojums. Nu, neaizmirsīsim, ka arī Minhenes konferencē nu pat Krievija nepiedalījās pirmo reizi, laikam 20 un vairāk gadu ietvaros, bet piedalījās Ķīnas pārstāvis, kurš attiecīgi nu, atbalstīja arī Krieviju zināmā mērā, paziņot, ka Krievija leģitīmas tiesības tātad uzsvērt savas drošības prasības un ka neviens nevar prasīt drošības citas valsts drošības rēķina. Un, protams, ka viņš arī pieminēja, ka Minskas vienošanās tas ir vienīgais ceļš Ukrainai, kā praktiski nu, šo konfliktu atrisināt. Tāpēc es domāju, ka notikumu būs ļoti daudz. Varbūt, teiksim, protams, paliek šī negatīva otrā puse.